This is Oli Basket. Hei, mani sauc Armands Jaunzems, un es esmu Oli Basket 3. sezonas raidījuma vadītājs. Kas ir Oli Basket? Obligāti noskaties Olibet YouTube kanālā 1. un 2. sezonu, un tev viss būs skaidrs. Kā vienmēr nākam ar labām ziņām. Pavisam drīz ies gaisā Olibet Latvijas šova, bet sadaram 4. sezonu. Šoreiz sabiedrības skrējumu izaicinās jaunā raidījuma vadītāja Linda Paulauska. Viņa savus viesus vedīs taisnā ceļā pie Latvijas sportistiem. Sots par zaudējumiem būs šoreiz? Būs! Taču tagad Latvijas vīriešu basketbola valstsvienības vadība Starptautiskajai basketbola federācijai nosūtīs oficiālo pieteikumu 2025. gada Eiropas vīriešu basketbola čempionāta kvalifikācijas turnīra pirmajām spēlēm. Tas nozīmē tikai vienu. Laiks Oli Basket 3. sezonas pirmajai sērijai! Starp citu, Latvijai tāpat jau ir nodrošināts tiesības spēlēt fināla turnīrā 2025. gadā, kas norisināsies augustā un pat septembrī Rīgā. Jūs nezināt par to, ja neko? Šajā sērijā sapratīsim, ko šogad iedzīvotāji zina par basketbolu, un satiksim mūsu basketbolistus, lai noskaidrotu, cik gatavi viņi ir kvalifikācijas spēlēm ar Spāniju un Slovākiju. Bet tagad obligāti uzspied zem šī video laiku, uzspied Olibet Latviju kanālam subscribe, iekārtojies nedaudz ērtāk, paņem kaut ko graužamu, jo mēs sākam! This is Oli Basket. Latvieši ir īsti basketbola fani. Par to mēs pārliecinājāmies pagājušā gada vasarā gan Džakartā, gan sagaidot savējos mājās. Galu galā Latvijas balstsvienībai 23. gada FIBA pasaules kausa izcīņā absolūti labākā bilance pasaulē. 21 uzvara no 24 spēlēm, 5. vieta un FIBA reitingā lēciens no 29. pozīcijas uz 8. vietu. Bet vai jūs zināt, ar ko atšķiras basketbols no futbola? Basketbolisti gūst reāls traumas. Un tieši tik specifiskus jautājumus mēs uzdosim Latvijas iedzīvotājiem, lai noskaidrotu, ko viņi zina par basketbolu. This is Oli Basket. Tu zini, pa cik centimetriem Artūrs Žagars pagājušajā rudenī pārauga Kristapu Porziņu? Viņš nav pāraudzis Kristapu Porziņu. Viņi jau stāv uz vietas, viņi neelk vairs neviens no otrs. Nē, Žagars ir jauns puika, man liekas, viņi pat vēl naktsklubos nelēž, viņam toši dokuments prasa vēl. Viņš vēl stiepjās. Pārauga. Pārauga. Neticu. Kāds tavs viedoklis par to, ka šogad Latvijas basketbola izlases uz Spāniju Zaragosā vedīs ar jauniem elektriskiem trolejbusiem? Diezko tālu būs varētu būt ekoloģiski, bet man liekas, bišķi neiespējami. Nu, kaut kas jauns varētu būt, ka interesanti. Nu, redzēsim. Tagad man jau šķiet, ka labi. Jāpieņem arī jaunas lietas. Un jūs prāt, viņiem kā sportiskam sniegumam, tas, ka viņi sēž trolejbusā līdz pat Spānijai, ir ok? Nē, tas gan nav labi, jā. Nu, re. Līdz galam tad nebija izdomāts tomēr. Protams, priekš sportistiem viņiem tomēr spēks jākrāja spēlē, nevis jāsēž tik ilgi trolejbusā. Taisnība. Nē, šis nebija labi. Tā ir, jā. Tavs viedoklis par Andri Kiviču pievienošanos Latvijas basketbola izlasē, ņemot vērā, ka viņam ir ceļa trauma. Viņš nespēlē vairs basketbolu. Vairs nē, bet tagad viņš atgriezās. Kādā sakarā? Andris Kivičs, ko jūs man stāstat? Viņš nav basketbolā. Nekas labs no tā nebūs. Jā? Es domāju, ka tu skaties par basketbolu kaut ko. Jā, bet ne jau Kivičs, come on. Tad tu negribi, ka viņš, tad tev liekas to, ka tas ir stulbi, ka viņš būs. Nu jā, viņš nebūs. Nu nebūs. Tu negribi, lai viņš ir? Nē. Kurš gan grib skatīties uz Kiviču? Gan jau ir vēl kāds. Paņemiet mani mazdēlu. Jā, tas būtu labāk. Nu, cik jūs mazdēlam ir gadi? 13. Nu ko, apstāviens visiem kopā trietā, lai uzvar Latviju. Jā. Davai. Mūsu zemē Latvija! Ew, jūs reāli esat fani! Mēs rītdienu maču iet. This is Oli Basket. 1923. gada 26. novembrī lielāko sporta biedrību pārstāvi nodibina Latvijas basketbola savienība. Melnā roka. Tā sauca 1922. gadā vienu no pirmajām basketbola komandām. To dibināja Ādolfs Grasis.
5 pirksti kā viena roka. Pirmās Latvijas meistarsacīkstes notika 1924. gadā, un Latvija piedalījās Starptautiskās basketbola federācijas dibināšanas sanāksmē Ženēvā 1932. gada 18. jūnijā, tieši 2 dienas pirms manas dzimšanas dienas. Bet kas notiek mūsdienās ar Eiropas vīriešu basketbola čempionāta kvalifikācijas turnīru, dosimies noskaidrot. This is Ollie Basket. Vari trāpīt manā grozā, lūdzu? Pirms tu dodies tālāk, mēs lielies grozos. Pamēģināšu. Nē. Tev vēl viens mēģinājums, ja tu trāpi 10 reizes piepumpēšos. Bro, bet tu esi labi. Kāpēc tu neaudzēji vairāk vārdu? Būs, jā. Tu vai pēc Man tam? jāpaņem bot, jā. Tu labi smaržo. Kas ir tas par modeli, ja tev nav noslēpums? Ui, Bro, jūs esat ar pirmo? Jūs esat diezgan precīzi. Davai 10 reizītes par godu tev. Davai. Ok. 1, 2. Jūs esat tik daudz un gari. Čau, kurats. Trāpīs? Man? Es došu iespēju labākiem. Nē, jaunākais 2. Pagaidi, cik tev ir gadi? Tu esi tāds būda. Man 22. Arturs Kuruts, tu esi bišķiņ jaunāks par mani, un Jānis Tīm, es tev biju vēl bišķiņ iepriekš ļoti līdzīgs, man arī bija blondi mati, bet vairāk nav. Latvijas komanda jau ir nodrošinājusi sev tiesības spēlēt fināla turnīrā, ne? Un tam, protams, bija smags darbs ielikts iekšā un notiek intensīvi treniņi, jūs savienojat tautu ļoti un tā tālāk. Kas ir bijis riebīgākais vingrinājums, kas palīdzējis jums sasniegt šos rezultātus? Es nezinu, astotnieks skriet. Kas ir astotnieks? Jā, tad dodot piespēli un skrien aiz muguras tam cilvēkam, kad dodot piespēli. Tā pār visam laukumam, lejepiņš un atpakaļ. Jūs noteikti pētat savus pretiniekus, gan Spāniju, gan Slovākiju. Kuras ir Spānijas un Slovākijas stiprās puses, un tad varbūt arī, kura ir jūsu stiprā puse? Mūsu stiprā puse ir laikam tas, ka mēs esam diezgan ilgi kopā visi bijuši jau vairākus gadus. Un es domāju, ka tā ir tā komandas saliedētība. Nezinu, domāju, Spāņiem arī viņiem tā izlase jau ilgāku laiku kopā ir bijusi, un Slovākiem, man liekas, viņiem arī visi, kas izlasē spēlē, viņi ir bijuši vienmēr kopā savā līgā spēlēt. Visi tāds komandas saspēlēts. Varbūt tā ir likumsakarība, varbūt sakritība, bet ar komandām, kas pagājušā gada turnīros uzvarēja gan Franciju, gan Spāniju, notiek ļoti interesantas lietas. Un ņemot vērā, ka 25 gadu laikā tas noticis tikai 5 reizes, ka kāda komanda uzvar gan Eiropas, gan pasaules kausa izcīņā vai pat olimpiskajās spēlēs. Ja? Kādai komandai, ka tas ir izdevies, tad viņi uzvar arī un tiek uz piedestāla. Jūsuprāt, tā komanda, kas šogad varbūt to izdarīs, varētu notikt Saragosā kaut kas tāds? Es domāju, viss var notikt. Es domāju, ka jā, kāpēc gan ne. Mums ambīcijas ir un visi paši rokās. Piekrītu. Kā tu kāps uz piedestāla? Kā tas izskatīsies? Es laikam ar kreiso kāju pa priekšu. Ar kuru kāju? Es laikam ar labo. Ar labo. Okay. Kas ir neparastākais veiksmes talismans kādam no jūsu komandas? Un varbūt jums ir tieši pašiem neparasts talismans? Olimpiākas komandā man bija spēlētājs, viens negribu teikt vārdus, bet viens spēlētājs skrēja uz laukumu no garderobas ar mugursomu katru reizi. Pirmās klases mugursomu vai kaut kāda rāda? Vienkārši naika mugursomu, un viņš ar viņu skrēja uz laukumu, salika rokas un tad lika to mugursomu pie soliņa. Kolosāli. Varbūt tevi kāds piemērs? Man nav piemēra, bet zinu, par kur spēlētāji runā. Jā? Kas viņam bija Somā, ir zināms? Nē. Varbūt ir kāds stāsts, kad kāds no jums garderobē ir izjokojis kādu, iespējams, jaunos spēlētājus? Agrāk es biju jaunais, tāpēc sēdēju klusē, lai mani neizjokot, bet tagad ir tā viss pamainījies. Agrāk jaunie nes somas vienmēr veterāniem tur nes kaut kāds saldums, obligāti pēc spēles bija kaut kādām picām jābūt vai kaut kas tāds, un bumbas salasīja. Agrāk es atceros, treniņos bija tā, ka pēc treniņa kājas it bumbas augšā un tad jaunie gāja lasīt. Pārēja no visu? Jā. Ja basketbolam būtu savs viens dievs, kā to sauktu? Gros. Gros. Labs nosaukums. Un kas būtu viņa tā kā, ko viņš darītu? Viņš ļaut metienam iekrist vai neiekrist, un tas arī būtu tas faktors. Bet īstenībā diezgan labi būtu groza statuiņa mazāko pielūgt. Mierīgi. Maza Buda mājās stāv un mazs groza dievs. Jā, super. Bet skaties, pa visiem pirkstiem. Jūs varat tā izdarīt? Ja es nebūtu nogriezis nākas, es domāju, ka es varētu. Tu vari? Tas vien nevar. Es pat
nekad neesmu iemācījies. Nu, tad šis būs kurjos. Es parasti zinu, kā aizstāvos, es parasti saku, tā kā... Aizstāvies? Jā, nu tāpēc, ka man saka, kā basketbols var nemācīt griezt uz pirkstu, un es saku, un zinu, kā to parasti laikam iemācās tie, kas sēdēja soli, un ja es biju laukumā, man nebija laika iemācīties. Bro, un vienkārši mikrofons nokrīt. Sanāks. Es varu pateikt, kāpēc nesanāk, tāpēc, ka viņš ir laukumā. Nē, tu vari vienkārši parādīt savu pedikīru un būs jau labi. Pedikīri? Jā. Nē, manikīru. Iedomājies, es pat nezinu. Un tu gāji uz salonu vai arī pats griezi? Nu, es pats. Diezgan profesionāli, ne? Jā, un arī beigās uzgriez pat uz pāris pirkstiņiem. Labi, paldies jums. Lai jums veicas. Tiekamies Spānijā. FIBA kvalifikācijas turnīrs rit pilnā sparā. Tāpēc noteikti tiekamies nākamajā This is Oli Basket epizodē. Bet tagad varētu būt, ka bišķi nesmaržoja tik labi. Vai jūs zināt, vai jūs varētu vārdu lūdzu apklust? Tāpēc noteikti skaties turpinājumā. Sorry. This is Oli Basket.